Re, viss ēters ir te! Un Aneta jau pieminēja seniorus, lai pātrinātu viņu vakcināciju, plānots arvien vairāk doties izbraukumos. Tā stāsta Nacionālā veselības dienesta vakcinācijas nodaļas vadītāja Eva Juhņēviča. Izstrādes stadijā ir arī vairākas jaunas ieceres, piemēram, ar bruņoto spēku resursiem apbraukāt viensētas. Un vakcinēšanos varētu veicināt ar dāvanu kartēm medikamentiem. Plašāk stāsta Māris Klūga. Pēc ārkārtējās situācijas izsludināšanas vakcinācijas temps ir pieaudzis, taču nepūtēto riska grupās joprojām ir daudz. Pagājušajā nedēļā vecuma grupā virs 70 gadiem vakcināciju uzsākuši nedaudz vairāk par 5000, taču gandrīz 123 tūkstoši. Šajā vecuma grupā šīs nedēļas sākumā nevienu poti vēl nebija saņēmuši. Nacionālā veselības dienesta vakcinācijas nodaļa uzsver, ka visi dati par vakcināciju vēl nav ievadīti un vakcinēto skaits statistikā pieaugs. Lai tempu pātrinātu, vairāk plānos doties izbraukumos uz reģioniem. Savukārt Rīgas apkaimēs darbu turpinās vakcinācijas autobusi, kā arī plānoti jauni mobilie vakcinācijas punkti. Ir arī citas idejas, piemēram, vakcinācijas nodaļa uzsākusi sarunas ar bruņotajiem spēkiem, kas varētu aizvest vakcinētājus uz grūti sasniedzamām vietām reģionums. Jūs neesat gatavi ļoti detaļās izstāstīt, jo mēs šobrīd pie šī plāna strādājam. Tas, ko es varu pateikt, protams, tas ir bez iepriekšējās pieteikšanās, ciešā sadarbībā ar pašvaldību, lai apzinātu šīs, nu, teiksim, lai apzinātu šīs viensētas, kur cilvēkiem ir grūti piekļūt, un lai mēs pie viņiem varam piekļūt, nu, teiksim, aizbraukt pie viņu uz mājām. Kā vēl viens mudinājums vakcinēties tieši senioriem, apsvērt ideju par dāvanu karti medikamentu iegādē. Juhņēviča stāsta, ka vajadzīga vēl aptuveni nedēļa, lai izsvērtu visas detaļas, piemēram, ko tieši par dāvanu karti varētu iegādāties. Iespējamo summu Juhņēviča atsakās lēst. Šī brīža ideja ir, šī dāvanu karte būtu senioriem, kuri uzsāk vakcināciju, bet tajā brīdī, kad būsim izstrādājuši šo ideju tā kā detalizēt jau ar aprēķiniem un, teiksim, arī ar mehāniku, kā mēs to varam īstenot tā, lai tā būtu viegli izprotam un viegli lietojam arī senioriem, tad nāksim arī, pastāstīsim vairāk. Juhņēviča norāda, ka vēl vakcinācijā vairāk tiek iesaistīti ģimenes ārsti. Tiem uzdot sazināties ar visiem saviem nevakcinētajiem pacientiem, kuri ir vecuma grupā virs 60 gadiem, un aicināt tos potēties. Viņi gan atzīst, ka ģimenes ārsti šobrīd ir ļoti noslogoti, tāpēc pacientu apzināšanā talkā varētu nākt pašvaldības vai ārstniecības iestādes. Māris Klūga, Latvijas televīzija.